Mīnu katru savu dzīves taku, lai kādu dienu tiktos un darītu to. Pirmais no viņiem, Oļģerts Augsnājs, nu jau bijušais fizikas skolotājs. Tic sev un cipariem, vairāk nekā dievam, saviem draugiem fizmatiem, citam it nevienam. Pēc dabas ļoti draudzīgs, rupi nelamājis, pat ja domā savādāk, nelecis un aprunājis. Pieķeris ir sievai, arī savam sunim, divreiz dienās vān mīrajam dēlam Jurim. It nekad nav pīpējis, it nekad nav plostojis, bet dīpkojis, makšķerējis, rudeņos riekstojis. Saviem draugiem stāst, vēl nesot nekāds krats, tas nekas, kas senoķēris, it neviens zaķis. Otrais no vīriem, nav īpaši plecīgs, augumā sīgs, bet kulecīgs. Nekād nav strādājis, bet zādes slaupīs, naudu komunālajiem nekād nav taupīs. Operē ar trīs stāvu, četri stāvu vārdiem, nav gatavs kompromisiem pilnī nekādiem. Mēdz izteikt naidu kurinošas komentārus, ienīst gan zilos, gan zaļos, gan popstārus. Kā viņu sauc? Ēriks Mūrnieks, iesauka kašķis, mūžīgais strīdnieks, vienmēr gatavs lepties ir par mazāko nieku. Iekaustīt kādu, lūk, tas dod prieku. Un vēl arī trešais, nu ļoti runīgs song, viņa dienas rit kā nerimtī gong. Ar uzticamo partneri viņš visu steidz, līdz uznāk nogurums un darbdiena beidzas. Viņš sauc Raimunds, Jāņdēls Teters, nu fantastisks precīzs, taksometra šofers, entos cilvēks. Viņš turp vadā, lai paspētie laikā, vienmēr viņš gādā dzimto pilsētu, zin kā savu sētu, Korčsala žabrauks par cenu lētu. Un ja kāds nepatiku izrādāt grasās, Raims tikai smaida kuplajās ūsās. Un kas ir tas, kas viņus kopā ik pa laikam saist? Un kādēļ viņu dzīve tajā brīdī šķiet skaisti? Ko? Ziniet? Kas ir tas, kas viņus kopā ik pa laikam saist? Un kādēļ viņu dzīve tajā brīdī šķiet skaisti? 64 lauciņu galdiņš, tikšanās vieta, parka soliņš, zirdziņš, aliņš, visu redzošs skats, rokādi, limonādi, čas un mats. Un otrā būs par izvēli, par tādām kā krustcelēm, kas faktiski par izvēles iespēju, kas notiek ar mums katru mirkli patiesībā. Jo ar to arī mēs atšķiramies no dzīvniekiem, ka mums ir izvēles, iespējas izvēles brīvību. Rīts kā jau rīts, gaisma tikko svīst. Smalks miega kripats dalās un šķīst, domas jau raisās, acis jau skatās, celties augšā vai palikt te patās. Reku divas pilnas glāzes uz galdu, viens ir rūkt, otra ļoti salda, saldā ir kaislīgi, super vilinoši, rūktā ir sūri, netik aburoši. Saņemies, puikiņ, kādu svaru ceļam, atstājam to pašu vai vēl klāt liekam. Trūli varos grīdā, jābūt jau start, treneris dusmās nikni galu krat. Mans lido maisoš, čemodāno somās, akmiņu stāv, būvējas domās, sastīnas slieksas te pabām kājām, kuras lai lūko par īstajām mājām. Lūdzu stāstiet, jautā balsas, nu kā tur īsti bija, tā pati bals prasa, patiesība mutē izkaust un žūst, teikt kā bija vai pīlīts pūst. Mūzikai skanot, mašīnā traucos, šurtur tur distanči, šurtur garām spraucos, krustojumā stāvu, galvā divi reizi, griezties pa labi vai varbūt pa kreisi. To vai šito, šito vai to, šito vai to, to, to vai šito, to vai šito, šito vai to, šito vai to, to, to vai šito, to vai šito, šito vai to, šito vai to, to, to vai šito, to vai šito, šito vai to, šito vai to, to, to vai šito. Paldies!